Tas ir sirdsdarbs un iekšējs aicinājums. Par savu ģimeni saka Kalsnaviete Sintija Bašķere. Viņa kopā ar vīru Ilmāru savā ģimenē devusi patvērumu 4 audžu bērniem. Nu jau 2 gadu garumā viņiem ir kopīgi svētki un ikdiena. Ziemassvētku vakarā pašu ceptas piparkūkas, gatavoti apsveikumi un kopā dziedātas dziesmas. Ko jūs darīsiet Ziemassvētkos? Nesīksim eglīti augšā te. Un ko ar eglīti darīsim? Rotāsim. Un jau mantas ir sagatavotas? Nē. Lejā ir. Nav. Vērojot savu četrotni un pašas jaunāko meitiņu Elzu, darbojamies ap Ziemassvētku apsveikumiem, Sintija atceras, ka šis ir laiks, kad pirms 2 gadiem nācās pieņemt lēmumu savā ģimenē pieņemt mazo Jānīti, Līgu, Signi un Brendonu Lī. Pašiem jau bijusi pieredze viena audžu bērniņa aprūpēšanā, bet uzņemt 4, tas ir bijis liels izaicinājums. Mēs jau varam nodzīvot savā komforta zonā, nu it kā pašiem 3 bērni izauguši, vai ne? Nu, gandrīz. Maz bērni, vai ne? Varētu baudīt dzīvi, bet no otras puses ir tāda sajūta, ka gribās jau savai dzīvei to pievienoto vērtību, vai ne? Un tas ir arī tas, ko tu saproti, ka patiesībā tas, ko tu dari, tam ir mūžības vērtība. Bašķere neslēp, ka viņi ir vecāki uz pilnu slodzi 24 stundas diennaktī. Viņu ikdiena sākas jau 5 no rīta, kad vēl pirms mazo celšanās ir vienīgais laiks, ko var mazliet atlicināt sev. Pirms sākas rosība un kņada visas dienas garumā. Klausīt jau klausē. Jā. Bet... Sieva, teiksim, tā, ka viņai vairāk ir bērniem, ko darīt nekā man. Nu, jo es esmu, teiksim, es esmu darbā, un kad es atbraucu, es atbraucu. Nu, tā kā vēlāk, bet, nu, bet visā visumā mums iet labi. Sintija uzskata, ka ne katrs var kļūt par audžu vecākiem. Tas nav viegli. Katrs to darīt nevar. Tā, lai saicinātu visi, ņemat bērniņus, visi to spēt, nē. Katrs to izdarīt, es domāju, nevar, bet es ticu, ka Dievam ir plāns priekš katra šī bērniņa, ka viņš ir sagatavojis ģimenes, un viņš ir paredzējis jau vecākus un viss, tikai, un viņš ir arī runājis ar šiem cilvēkiem. Bet varbūt šie cilvēki nav iedrošinājušies spērt šo soli. Bez iekšēja aicinājuma un pārliecības svarīgs ir arī valsts un pašvaldības atbalsts, kas šobrīd, diemžēl, ir vairāk vārdos nekā darbos. No vienas puses skanīgi saukļi kļūt par audžu ģimenēm, bet no otras materiālais atbalsts nesedz tās izmaksas, kas nepieciešamas pilnvērtīgai bērnu aprūpēji. Bašķere ir pateicīga visiem labajiem cilvēkiem, kas viņus atbalstījuši. Sintija teica, ka saskārusies ar patiesu labestību, sirsnību un atbalstu. Mēs esam sajutuši arī ļoti, ļoti lielu atbalstu no radiņiem, no paziņām. Un atceros, tad, kad atvedām šos bērnus mājās, mums patiesībā pat nebija ne tās 4 gultiņas, ne viss, kas tur būtu vajadzīgs, mums tā visa nebija. Bet diezgan ātrā laikā mums viens piezvanāt, viens otrs, un es sapratu, cik apkārt mums dzīvoja brīnišķīgi cilvēki. Ziemassvētku vakarā Bašķeru kuplā saime novēl siltumu, un Dieva mieru ikvienā sirdī. Ļoti, ļoti laimīgi mirkļi, ka tu atnāc mājās pēc garās darba dienas, kas skolā nav viegla. Un bet tad, kad mēs patiešām visi kopā kaut ko vai padziedam, vai paspēlēm, vai patiešām kaut ko televīzijā kaut ko paskatāmies, bet visi tādā mierā. Tas ir viss brīnišķīgākais.